Re, viss ēters ir te! Dobults neplīst, tā varētu teikt par vairākām sabiedriskā transporta pieturām Kuldīgas novadā, jo pēc būvdarbiem uz autoceļiem pieturā atstāta iepriekšējā nojume, bet pirms tās izbūvēta platforma arī ar soliņu un atkritumu urnu. Cilvēki neizpratnē, kāpēc jātērē nauda tādai kā dubultai pieturai, ja esošā nojume joprojām pilda savas funkcijas. Ceļa seguma atjaunošana uz šosejas, kas savieno Skrundu un Kuldīgu, jau tuvojas noslēgumam, bet vērīgāks garāmbraucējs pamanīs, ka pietura kombināts Raņķu pagastā kļūs par tādu kā dubulto pieturu. Padomi gados to izmantoja Skrundas militārās pilsētiņas iedzīvotāji, tāpēc pietura ir pamatīgāka būve ar jumtu un soliem. Šobrīd būve ir palikusi, bet tai priekšā top jauna apstāšanās vieta. Tāda pati aina pavērs Rudbāžu pagastā uz valsts nozīmes autoceļa A9. Iespaidīgās vecās pieturas priekšā izbūvēta jauna platforma ar soliņu. Tā ir bez pajumtes, tāpēc pasažieri no lietus un vēja joprojām patvers vecajā. Tad, kad viņi šeit sāk kaut ko būvēt, tad mēs saprotam, ka te būs kaut kāds postamentiņš, kur cilvēkiem tiešām tā kā pakāpties, lai viņš tiktu tajā autobusā iekšā. Un tad, kad mēs pēc nedēļas redzējām, ka tas sāk betonēt iekšā soliņu, mēs bijām paši tādā bišķiņ šokā. Ja, kāda iemesla dēļ, ja šeit ir autos zem jumta, tur zem klājas debes ir šis soliņš. Šāda tendence parādījās jau pāris gadus atpakaļ, kad uz ceļa Kuldīga līči pie Turlavas pagasta tika izbūvēta jauna pietura. Manuprāt, pilnīgi ir nevajadzīgi, jo vecā ir labā kvalitāte, ir gan nojumi, gan soliņš, gan pietura zīme. Ja? Un tad jau cilvēki man zvanīja un sūtīja fotogrāfijas, informēja Latvijas valsts ceļus, bet nekāda atbilde netika sniegta un apmēram pateikt, tā dubults jau neplīst. Un tā šī problēma it kā apklusta. Tomēr šogad, tā kā valstī notiek aktīva ceļu seguma atjaunošana uz dažādas nozīmes ceļiem, dubulto sabiedrisko transportu pieturas vietu kļuvis vairāk. Turklāt veco pieturas būvju uzturēšana kārtībā ir problēma. Tā piemēram šeit Rudbāžos ir pat tāds tā kā pagrabstāvs, kurā ielūkojoties redzams, ka tīrīts nav ilgāku laiku un ir izveidojusies tāda kā atkrituma izgāstuve. Uzņēmuma Latvijas valsts ceļa pārstāve Ieva Niedra ēpasta vēstulē skaidro, ka nodalījumi joslas tīrīšanu vasaras sezonā A klases autoceļiem vai to posmiem veic reizi divās nedēļās, B klases reizi divos mēnešos. Tātad Rudbāžu pietura būtu jāsakop reizi divās nedēļās. Viņu nekopi neviens. Tik, cik mēs, kā pagast pārvalde, vasaras sezonā apļaujam zālriņķi un vismaz zik pa laikam salasam šeit atkritumus. Labu toni nerada mums, ja, bet mēs neuzskatām, ka mums ir jāuzkopi un jāsakārto arī citas svešības. Latvijas valsts ceļa atbild, ja būvdarbus uz autoceļa veic periodiskās uzturēšanas laikā, pieturvietas platformas tiekot tikai remontētas un esošās nojumes tiekot saglabātas. Piemēram, Rudbāžos vecās platformas demontāža jaunas izbūve, pieturvietas zīmes uzstādīšana, aprīkošana ar soliņu un atkritumu urnu izmaksājusi 1336 eiro. Tomēr tā īsti netiek paskaidrots, kāpēc platformas dubulto funkciju ar jau esošo pieturas nojumi. Ieva Benfelde, Lants Peršavits, TV Kursa.